Vienā brīdī man bija uztaisīts tāds neliels bilde, pat posts, jā, kad ja vīrietim randiņi ir par dārgi, tad viņam ir jādodās uz darba intervijām, lai pirmkārt nopelnītu naudu. Un vīrietis, kas apakšā nokomentēja, viņš teica, tas noteikti jau rakstīts tā, ka tas noteikti attiecināms ir uz vīriešiem. Pēc tam es atbildēju, ka katrs, protams, to saprot un attiecina, kā viņš pats vēlās, un tad viņš atbildēja, ka tie ir noteikti, atkal jau, protams, tie ir dubulti standarti. Un tad es domāju, kur mēs esam nokļuvuši, kad, ja vīrietis šādu postu uztver, ka tas ir domāts tikai vīriešiem, un līdz ar to viņš jūtās kaut kādā veidā aizskarts, kad vīrietim ir jābūt spējīgam izmaksāt randiņi, parūpēties par sievieti, tad es vienkārši sāku domāt, bāc, vai tiešām tad vīrieši grib, lai sievietes ved viņus uz randiņiem? Es nezinu, ja tavā lokā apkārt ir vīrieši, kuri grib, lai viņus ved uz randiņiem, tad kur mēs nonāksim pēc ilgāka laika? Noteikti pat ne tik ilga laika, ja mēs jau, tā teikt, ripojam uz turieni, kur mums galīgi nevajag. Vīrieši baidās no īstas sievišķības, tāpēc, ka viņi nevar izturēt sieviešu emocijas, un otrādāk atkal, tad, kad ir sieviete kā vīrietis ar olām, ja, tad atkal sanāk ārpēc šausmas, cik briesmīgi, un viņi nevar nevienā, ne otrā pusē būt pilnīgi laimīgi, tāpēc, ka ja tik ilgi, kamēr katrs nepilda to savu misiju, savu būtību un neatrod līdzsvaru mūsdienu tajā haosā visā, tad mēs, protams, varam skatīties, kad sievietes aicinās vīriešus uz randiņiem. Es neko nesaku par to, kad, ja jūs esat ilglaicīgās attiecībās, kur viens otram taisa pārsteigumus, un jūs varat vīrieti aicināt uz randiņiem, ja tas nav tā, ka tikai tu to dari, tad, protams, viss ir godīgi. Abi ieguldās attiecībās. Katram ir kaut kāda sava talanta puse, kuru viņš vislabāk var izpaust. Bet, ja tiešām ir jāuztraucās par to, kad šāds izteikums kaut kādā veidā var kaitēt vīrietim, ja viņš spēs sievieti aizvest uz randiņiem, un ja tu nevari, tad ej un nopelni to naudu, labāk investējies tur, kur tev ilgtermiņā būs kaut kāds labums, kur tu iegūsi kaut kādu naudu, nevis skriet skatīties, kuru ar savu naudu atstāt iespaidu un kad vispārībā apstāties, ja? Lai nav tā, ka vīrietis tikai skrien un skrien, tāpēc, kad viņš ir iedomājies, ka kāda sieviete, kuru viņš ļoti varbūt grib iepazīt, tagad viņam viss maksimums dēļ viņas ir jāizdara. Un kāds vīrietis arī varbūt izdara maksimālo, ko viņš viens pats varbūt bez šī stimula neizdarītu, ja? Ka viņš grib iepazīties, piemēram. Tāpēc es tiešām tad to postu tiešām tad labāk attiecinātu tikai un vienīgi uz vīriešiem, lai viņi tiešām māk un ir spējīgi un lepojās ar to, ka viņi var par sevi un arī vēl par kādu, piemēram, veidojot ģimeni parūpēties. Nevis gaida, kad mums sanāks tikai tad, ja mums būs 50-50. Tā kā tā.